Pēc saviņojošās uzvaras pār VF Rīgu izbraukumā LBL ietvaros, kā arī triumfa zvaigžņu spēlē, basketbola klubam Ventspils diemžēl nācās piedzīvot sarūktinošu un sāpīgu zaudējumu FIB izaicinājumu kausa ietvaros. Aizvadītajā otrdienā mūsējiem mērojās spēkiem ar Last 16 K grupas līderiem no Turcijas Royal Halī Gaziantep. Abu komandu pirmajā savstarpējā tikšanās reizē Ventspilnieki mača lielāko daļu pavadīja iedzinējos un beigās piedzīvoja zaudējumu ar 61-72. Otrdienas spēle veiksmīgāk uzsāka Turki, kuri mērtiecīgi izdarīja spiedienu uz groza apakšu. Ventspilnieki sāka nervozu un uzbrukums nepadevās, pēc nepilnām 6 minūtēm rezultāts 3-11. Pēc tam, pateicoties Valteram un Grantam, mājiniekiem spēle uzlabojās, tomēr pēc pirmās ceturtdaļas rezultāts 11-17. Spēles turpinājumā Ventspils uzbrukums turpināja neizdoties, neprecīzi metienu Viljams un Zaķi izpildījumā, kas ļāva turkiem veikt ātros uzbrukumus. Otrajā ceturtdaļā viesu pārsvaru palielināja līdz 2-0 skaitļiem, un otrās ceturtdaļas beigās Ventspilnieki pieļauja vairākas rupjas kļūdas abos laukuma galos, kā rezultātā pārtraukumā mūsējie devās ar rezultātu 21-41. Arī otrajā puslaikā līderpozīcijas saglabāja Turku vienība, kas prasmīgi aizsargājās pret Ventspilnieku pick and roll uzbrukumu, neļāva tik pie brīviem metieniem no distances un neutralizēja Ventspils centru Zaķi. Trešā ceturtdaļa noslēdzās ar bēdīgu mīnus 25. Ceturtajā ceturtdaļā nekas īpaši nemainījās, Ventspilnieku kļūdas un pretinieku stabilais sniegums dzēs jebkādas cerības. Spēle noslēdzās ar sāpīgu zaudējumu 46-71. Mūsējiem rezultatīvākais ar 12 punktiem bija Lorenzo Viljams, bet 11 punktus pievienoja Mārtiņš Laksa. Uz soliņu palika un laukumā neizgāja jaunpienācējs Kevins Fosters, kurš ar klubu noslēdzis vienošanos uz 10 dienām. Šis zaudējums samazinājis Ventspilnieku izredzes uz iekļūšanu 8 labāko komandu skaitā, bet Gaziantepes vienība nodrošina sev iekļūšanu turnīra top 8. Kā apakšgrupas otrajā spēlē, Ļubercu triumfu ar 72-69 savās mājās pieveica Dižon, sperot soli pretim izkļūšanai no grupas. Šī bija Ventspilnieku pēdējā Last 16 spēle savu līdzjutēju priekšā. Otro apakšgrupas turnīru basketbola klubs Ventspils noslēgs 18. februārī Dižonā un 25. februārī Ļubercos. Tuvākā mājas spēle mūsējiem būs šo sestdien 15. februārī 2017. Baltijas basketbola līgas ietvaros pret Šauļu komandu. Yeah!